Re, viss ēters ir te! Un arī kaimiņu valstīs Igaunijā un Lietuvā valdība un veselības nozares pārstāvi diskutē, kā iedzīvotājus mudināt vakcinēties, lai nepārslogotu slimnīcas. Studijā mums pievienojas arī man kolēģi Anna Ūdre. Anna, sveika! Kāda ir situācija mūsu kaimiņu valstīs Igaunijā un Lietuvā? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Tā ir taisnība, ka gan Igaunijā, gan Lietuvā, tāpat kā Latvijā, vīrus izplatās arvien straujāk. Un tas radīs bažas par slimnīcu pārslodzi. Lūk, šajā grafikā redzams dienā reģistrēto saslimšanas gadījumu skaits visās Baltijas valstīs. Gan Latvijā, kas šeit redzama sarkanā krāsā, gan Lietuvā, kas šeit redzama zaļā krāsā, gan Igaunijā, kas šeit redzama zilā krāsā. Saslimušo skaits sāka pieaugt jau augusta sākumā. Un tagad visas valstis tuvojas situācijai, kādā atradās vīrusa augstākā uzliesmojuma laikā. Baltijas valstis uz Eiropas fona izceļas ar salīdzinoši zemiem vakcinācijas rādītājiem. Un Lietuvā, kur abas potes saņēmuši vien nedaudz vairāk kā 60%, veselības ministrs šodien paziņoja, ka palielinās samaksu ģimenes ārstiem par aptuveni 12 eiro par katru vakcinēto personu darba dienās un par aptuveni 25 eiro nedēļas nogalēs. Savukārt rīt valdība lems, vai senioriem piemaksāt 100 eiro par potēšanos vai izslēgt testēšanu no Covid certifikāta un arī citiem pasākumiem. Bet tāpat kā Latvijā, arī Lietuvā nav vienprātības par to, kas tagad būtu labākais motivators. Un lūk, veselības ministra teiktais. Mēs esam nākuši klajā ar dažādiem priekšlikumiem. Katru reizi liekas, ka šis tad būs īstais un vienīgais, kas visu atrisinās. Visiem priekšlikumiem, kurus līdz šim esam pieņēmuši, ir bijusi lielāka vai mazāka jēga, tie atstājuši ietekmi. Bet neviens nav bijis izšķirošs līdz šim. Savukārt Igaunijā, kur pilnu vakcinācijas kursu izgājuši vien nedaudz vairāk kā puse iedzīvotāju, valdība rīkojas vairākas sabiedriskās kampaņas, lai mudinātu cilvēkus potēties, ģimenes ārsti savukārt uzrunāti konsultēties saviem pacientiem, lai pārliecinātu viņus par labu vakcinācijai. Un lūk, veselības ministra teiktais. Mēs uzsākam papildu aktivitātes, lai motivētu cilvēkus vakcinēties. Piemēram, 2/3 ir neapdrošinātu cilvēku, kuri vēl nav izmantojuši vakcinācijas iespēju, lai gan pakalpojums viņiem ir bez maksas. Sūtam informāciju par to viņiem uz mājām. Otrkārt, ģimenes ārsti, māsas, medicīnas studenti, zvanu centri sniedz personiskas konsultācijas, lai mazinātu cilvēku bailes par poti. Atgādināšu, ka Latvijā sapotējušies aptuveni 47% iedzīvotāju. Kolēģi, vārds jums.